Šodien spēkā stājas aizliegums ievest lielāko daļu pārtikas un lauksaimniecības produktu no Baltkrievijas un Krievijas. Par to bija lēmusi Saima un valdība šonedēļ apstiprināja aizliegumam pakļauto lauksaimniecības un lobarības preču sarakstu. Kaut arī tas ir plašs, laika gaitā tam varēšot pievienot arī citus produktus un produktu grupas. Uz to norādījis zemkopības ministrs Armands Krauze, un viņš šorīt esam aicinājuši uz sarunu gan par šo tēmātu, gan citiem lauksaimniekiem aktuāliem jautājumiem. Labrīt. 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 Importa aizliegumam pakļauto Krievijas, Baltkrievijas preču saraksts, kā jūs teicāt, tad atvērts, var tikt papildināts. Es domāju vienkārši kopumā, cik operatīvi šie saraksti jau tagad esošie nonāks līdz importa kontrolei. Kā to varētu spriest un arī pašu, nu teiksim, to ievedējiem kļūs labi pārzināmi, jo sankciju pirmās kārtas pret Krieviju šķiet ilgu laiku, kamēr ieskrējās, ko tad drīkst, ko nedrīkst, ilgu laiku mulsumā dažām iestādēm bija jāstrādā. Jā, nu tā jāsaka tā, ka Latvija pirmā valsts, kur šāds likums pieņemts un atbilstot šodien stājās spēkā ministra kabineta noteikumu, no šodienas arī neviens nevar ieviest. Tas attiecās gan uz juridiskām, gan uz fiziskām personām, un tas ir ļoti būtiski, ka, nu ja kāds mēģinās kādu no šiem produktiem, kas ir vest pār robežai un saņēmējis Latviju, tad šis produkts pār robežai vienkārši netiks. Jā, bet tur varēs tā viegli noteikt, tad es sarakstu tiešām tāda veida drīkst, tāda cita veida atkal produktu nedrīkst. Protams, tad muitas klasifikācija ļoti precīzi kodi, arī ministra kabineta noteikumos ir uzskaitīti kodi tieši katra produkta kods, un to varēs ļoti precīzi muitas darbinieki noteikt, un arī pārtikas un veterinārais dienests, kur Šveicas robežu kontrola atbilst produktu sanitārām prasībām. Tad jau var šodien? Tieši tā, jau var šodien. Un tas ir, man liekas, ļoti būtīgi. Mēs esam pirmā valsts, cit, kur sāka Eiropā runāt pagājušā gada oktobrī zivsaimniecības un lauksaimniecības padomē par to, ka jāaizliedz. Mēs šobrīd esam pirmā valsts, kur arī ir aizlieguši šo importu. Bet vēl par šo sarakstu arī runājot, saprot, ka tas paliek atvērts un vienlaikus tajā nav ietvērti arī, piemēram, lobarības produkti, gaļa un arī citi. Cik operatīvi tad to varēs mainīt, papildināt, kaut ko vēl iekļaut šajā sarakstā un pie kādiem arī nosacījumiem ir jāizpildās, lai tas varētu notikt? Jā, tad saraksts papildināt var ātri, jo tie ir ministra kabineta noteikumi, tad jā, ir tāda vajadzība. Šeit mēs ļoti būtiski skatījāmies, un arī stācīt likumā ir deleģējums, ka mums ieviešot šo aizliegumu ir jāvērtē ietekmu uz tautsaimniecību. Starp citu, līdz nākamā gada 1. Martam arī jāsagatavo ziņojums, kā šī importa aizliegums ir ietekmējis Latvijas tautsaimniecību, jo tas ir ļoti būtiski, ka mēs varētu, protams, aizliegt visu. Visu pilnīgi pārtika, visus produktus, ja to izdarītu Eiropas Savienība. Kopumā un neviens Eiropā nevarētu ieviest, bet šī gadījumā mēs varam savus ražotājus atsevišķās produktu grupās nostādīt neizdevīgā situācijā. Piemēram, Latvija aizliegs, mūsu uzņēmēji nevarēs iegādāties, bet citas Eiropas valstis turpinās ieviest un par daudz lētāku cenu un līdz ar to tirgus jau ir viens, ko mēs realizējam. Bet ar pašreizējo sarakstu tas aprēķins ir, cik daudz tas var ietekmēt tautsaimniecību, cik varētu būt? Šobrīd mēs skatāmies, ka tas neietekmēs būtiski, ja, jo šie produkti mūsu tautsaimniecībā viņi ir viegli aizstājami. Ja. Nu, kaut vai, piemēram, graudaugus mēs saražojam Latvijā paši, turpat nevajag aizstāt ar citu valstu produktiem. Tāpēc tas, kas šobrīd ir, tas ir viegli aizstājams. Jūs pieminējāt, piemēram, saulspuķis, nu, saulspuķis Latvijā vispār neaudzē, ja. Nu, viņas nav Latvijā aizstājams, jo, nu, varbūt uz skaistumam, jā, nu, lai smuku noziedu, bet sēklas eļas ražošanai mēs iegūt nevaram. Bet jūs arī vairāk kārt pieminējat, ka mēs esam tādi celmlauži Latvijā, tad pirmā, kas ievieš šādu regulējumu, vai ir kaut kādas indikācijas, ka ledus ir sakustējies un mums varētu sakot šim piemēram arī citas valstis? Jā, ļoti labi. Nu, šis jau ir pacelts augstākā līmenī, tad ja mēs sākām tiešām lauksaimniecības ministru līmenī, tad šobrīd jau par to runā premjera un valstu vadītāji. Pozitīvā ziņa ir Polijas premjers, kurš paziņoja, ka viņi atbalsta šādu aizliegumu. Un dažas dienas vēlāk arī Lietuvas prezidents nāca klajā ar paziņojumu, tā kā es domāju, ka tas ledus ir sakustējies, ja jau tādā līmenī sāk runāt, un tas nozīmē, ka jau šis jautājums ir pacelts premjera līmenī, kur arī faktiski šis importa aizliegums ir jāpieņem, jo, nu, lauksaimniecības ministra padomē mēs to nevaram izdarīt. Tas jāpieņem ir lielā Eiropa padomē. Tranzīts ir nākamais jautājums, par ko ir arī runāts līdz ar šo aizliegumu. Aizliegums tagad no mūsu puses jau ir nostiprināts likumā un ministra kabineta noteikumos. Kā ir ar iespēju kontrolēt, ka tranzīta esošās preces nenonāk Latvijā? Vai nu Nu, kāds ir? Tas ir privais tirgus, tur neko. Tranzītā tad ļoti precīzi. Preci iet uz citu Eiropas Savienības dalību valsts. Tas ir iekšējais tranzīts, ja viņi iet uz trešām valstīm, tas ir ārējais tranzīts un netiek veikta muitas procedūra. Un to mēs varam ļoti skaidri pēc dokumentiem redzēt. Un, ja jūs arī atcerieties par šo statistiku, kur Latvija parādījās kā viens no lielākām importētājiem, Latvija nav lielākais importētājs, Latvija ir tas
punkts, kur Eiropā ieved, mēs esam faktiski vārti, ja, nu, kā nekā mēs esam robežu valsts ārējā. Un tie produkti aiziet pa visu Eiropu, uz Centrālu Eiropu, uz Dienvidu Eiropu, viņus uzkrauj uz kuģiņu, viņi varbūt aizbrauc uz Spāniju vai vienalga kādu citu valsti. Ja. Līdz ar to ļoti precīzi arī var pateikt, kur šie produkti paliek. Tas, ka tālāk no šiem produktiem citās Eiropas Savienības dalību valstīs, piemēram, no kukurūzas netiek pagatavota kaut kāda specifiska lobarība un viņi nenonāk atpakaļ Latvijā, to mēs nevaram izkontrolēt. Un tas arī, nu, ja saprotiet, nav robežu kontrols starp Eiropas Savienības dalību valstīm. Un tas vispār, nu, tas ir Eiropas viens no pamatprincipiem brīva preču kustība. Jā, bet un, tas, ka mēs esam vārti iespējams šiem asiņainajiem graudiem vai kādi epitēti tiek lietot, nu, tur neko nevar darīt tieši tā, ka brīva preču kustība. Nu, tieši tā, nu, mēs taču neatjaunosim robežu kontrolu uz Lietuvas un Igaunijas robežu. Un otra lieta, tāpēc arī mēs ļoti mērķtiecīgi strādājam Eiropas līmenī. Tajā brīdī, kad Eiropa pateiks, ja aizliedzam, tad nekas nevarēs nokļūt. Tas ir pareizais ceļš un tas arī ir faktiski tiesiskais ceļš. Lielais jautājums, protams, arī ir par zemnieku protestiem. Eiropā tie nerimst īpaši karsts šobrīd ir Polijā, ar Polijas lauksaimnieki ir aktīvi. Un tieši šobrīd šķiet, ka tā ir Eiropas Savienības politika, nevis nacionālā, kas dominē. Kā ir to situācija pie mums? Mēs, tad faktiski tie protesti, kas Latvijā sākās, bija ļoti konkrētas prasības. Prasības bija jau, kuras vēl to brīdi mēs jau daļu bijām faktiski izpildījuši, kas tālāk grupa prasības, kas bija procesā, un, protams, bija tādas, ko mēs arī šajā brīdī nevaram izpildīt. Nu, piemēram, mēs runājam par šo tranzīta aizliegumu. Imports ir aizliegts, tranzīts, tas ir Eiropas Savienības kompetence. Un šinī gadījumā es teiktu, jā, ļoti, ļoti liels apjoms nāk no Eiropas Savienības. Un te ir jāsaka tā, ka šis zaļais kurss, kas ko Eiropa nospraudusi, viņš ir negodīgs pret mūsu ražotājiem. Jo mums ir jāizpild šīs augstās prasības, bet tai pašā laikā Eiropā var ieviest produktus no citām valstīm, trešām valstīm. Un, piemēram, labs piemērs ir olas. Ja. Mēs varam nopirkt arī Eiropā trešo valstu olas, kur virsū rakstīts, ka viņas vistas tiek turētas labturības prasībām neatbilstošos būros Eiropas Savienības labturības prasībām. Tas nozīmē, ka Latvijā un citur Eiropā olu ražotāji ir miljonus, simtiem miljonus investējuši, lai sasniegtu šos Eiropas labturības standartus, bet kādā citā valstī vienkārši viss dzīvo nepiedienīgos apstākļos, viņas tiešām varbūt cieši tajos būros ļoti saspiestas, ja, bet olas nonāk vienā tirgu. Un tas ir ļoti negodīgi, un tas ir tas, ko arī lauksaimnieki, tā mēs varam runāt par daudziem dažādiem produktiem, ko lauksaimnieki neapmierināt. Mēs dabūjam ieguldīt liels līdzekļus savā ražošanā, ievērot augstas prasības, pat atsevišķos gadījumos samazināt ražošanu. Ja tagad runā par šiem kūdras augsnēm, kuras nevarēs apart, tāda tā kā prognoze nākotnē, jo šobrīd tas aizliegts nav. Ja? Un tad citur to varēs darīt. Un tas tiešām ir tas, kas mūsu lauksaimniekiem un visiem Eiropas lauksaimniekiem nu, ļoti stipri ekonomiski ietekmē saimniecisko darbību, un viņi nevar nopelnīt. Bet jūs saziņā ar Eiropas institūcijām arī esot, jūs kā zemkopības ministrs esat sapratis, tur ir kaut kādas jau pavasara asni šai virzienā, lai tas zaļais kurss kļūtu loģiskāks, nebūtu lauksaimniekiem nu, pret viņiem negodīgs, un līdz ar to varētu arī droši sirdi teikt, jā, pašmāju lauksaimniekiem tieši tāpat mierinošas vārdus, ka tas nebūs tikai nu, kaut kā centīsimies, runāsim, strādāsim, bet jā, lūk, pēc mēneša vai pēc diviem vai pēc pusgada Eiropas sola, jā, ka tiešām koriģēs kaut ko savā zaļā kursā, piemēram. Jā, nu, pirmās pazīmes jau ir, tad komisijas priekšsēdētāja ir atsauga savu aizsardzības regulu, ja, kas bija arī ļoti pretrunīga. Tad nākamais ir lauksaimniecības komisārs ir piekritis atvērt pamataktus, tas ir nu, vairākas regulas, kur diskutēt arī deleģētās regulas, kur jau mainīt esošo kārtību. Nu, piemēram, par šiem ilgadīgiem zālājiem ir atvērts jautājums, par kūdras augsnēm ir atvērts jautājums, par to, ka 4% zem jāatstāj malā kaut kur nelauksaimnieciskai ražošanai. Bet, nu, laikam, vairs mierinājums pagaidām zemniekiem, kas tur pirmi Nē, tas ir tas sasniegums, ko nu, ir sasnieguši, es teiktu, te jāsaka paldies visiem Eiropas zemniekiem, jo mēs Latvijā esam daudzos jautājumos jau, nu, pirms arī es biju ministrs vērsušies pie Briseles, un Brisele pateikusi, nē, jūs nemaz to neprasiet, mēs to neatļausim, nepieļausim, un tagad tā nu, retorika un arī faktiski reālā darbība no Briseles puses ir mainījusies, jo nu,
Protesti jau ir visur. Vācija, Francija, Brisele. Un līdz ar to ir, man liekas, tiešām Eiropas ierēģiem, un ne tikai ierēģiem, bet arī Eiropas līmeņa politiķiem. Jo viņi arī faktiski nosaka šo ierēģi virzienu. Viņiem ir jādomā savādāk. Zaļais kurs, es teiktu tā, viņam ir jābūt sabalansētam ar ekonomiku. Ekonomiskās intereses ir pirmā vietā. Ja mēs Latvijā un Eiropā varam nopelnīt, tad mēs varam kaut ko darīt zaļā kursā. Nevar būt tā, ka zaļais kurs dominē virs ekonomiskām interesēm, un mēs vienkārši ieviešam kaut ko, un vairs nevaram nopelnīt sev algu un arī saražot pārtiku. Mm-hmm. Vēl pavisam nedaudz pie lauksaimniekiem un protestētājiem atgriežoties. Starp viņiem, starp šajās protesta akcijās, nebija arī daži atsevišķi lauksaimniecības sektoru un organizācijas pārstāvēt. Uz ko tas jūsuprāt norāda? Jo nu, daži tādā tā kā pieklusinātākā pozīcijā, daži pat iebilst šiem protestiem. Lauksaimnieku organizāciju viedokļi ir vienmēr bijuši atšķirīgi. Tas ir vēsturiski, es atceros jau, tie bija 2008.–2009. Gadā, kad bija lauksaimnieku protesti, arī dažas organizācijas iesaistījās, dažas neiesaistījās, bet tas vienkārši norāda, ka lauksaimnieku sabiedrība ir dažāda, un es teiktu, neko sliktu tur neredzu. Par minējāt, ka zaļais kurs nedrīkst būt pārāks pār ekonomiku vai pretrunā ar to. Šeit meža nozare noteikti jāpiesauc un jāpiemin, jo bija, kā mums arī šeit meža nozares pārstāvs studijā minēja, ka koki aug lēnām un arī mežnieki paši ir visai tad klusi savos izteikumos, bet nu, šeit bija tiešām plaši skaļi protesti par to, ka zaļais kurs ir ietekmē tieši saimniecisko darbību, par zemajām kompensācijām, par platībām, kas jānodod dabas aizsardzībai. Galvenais iebildums vai ir tādas vispār skaidrs, Nu, vadlīnijas, kas pamato to, ka, šī ierobežojumi nu, ir pamatoti, un nu, ko tur var mainīt? Jo Siliņas kundze, teiksim, premjera ir teikusi, ka jā, mežnieki ir sadzirdēti, bet nu, kurā brīdī sekos sadzirdēšanai tālākie soļi? Nu jā, te ir divi faktiski aspekti. Viens ir šis individuālais, katra konkrētā meža īpašnieka, ja īpašumsnieka apgrūtināts, un jūs neko nedrīkstē darīt, tad faktiski tā ir tāda kā nu, daļēji pat nacionalizācija. Īpašniekam vajadzētu atbilstošu, adekvātu kompensāciju, kas ir nu, tā īpašuma vērtībai. Nu, tāds salīdzinājums, ja jūs brauciet šeit uz darbu ar automašīnu un kāds pieņem lēmumu, ka jums tā mašīna drīkst būt, bet jūs viņu no mājas nedrīkstiet izbraukt. Jā. Jūs variet paskatīties no rīta, samaksāt kredītu un doties ar kājām šeit uz darbu. Jā. Bet kurš nu, tad par tām kompensācijām atbild? Nu, tas ir sabiedrības interesēs. Tad mums arī valstī no valsts budžeta ir jāatvēl adekvāti līdzekļi. Tas, kā es uzskatu, ka vispirms tad ir jāsamaksā. Maksā šī kompensācija, un tad ir jāapgrūtina īpašums. Par to mums arī tagad debats būs. Mums ir uzdevums Aramam un Zemkopības ministrijai līdz maija beigām arī atrast risinājums. Bet otrs aspekts, kas ir ļoti būtisks, ir kopumā šī te, cik daudz mēs atvēlam dabas aizsardzībai. Ja mēs atvēlam ļoti lielu daļu no Latvijas, tad tas jau ietekmē nu, ne tikai mežus un mežsaimniecību, bet arī visu kokrūpniecību. Un kā jūs ziniet, kokrūpniecība mums ir lielākā, viena no lielākām eksporta nozarēm, vairāk kā 20% no eksporta sastāv, un tas jau ir bīstam. Tur ir tūkstošiem darbvietas, tur ir tūpie 40 000 darbvietas, un ja mēs rēķinām vēl to, kas ir apkalpojušie, tad vēl vairāk, un tā ir ļoti būtiska mūsu ekonomikas sastāvdaļa, un tāpēc mums arī jāskatās, kā tas kopīgi ietekmē. Pirmo reizi jāsaka, paldies Varamam, tiek virzīt informatīvais ziņojums par biotopiem, un tur jau ir ielikts prognozes, kā varētu samazināties darbvietas, ja tiks maksimālais scenārijs ieviests. Bet es vēl gribēju saprast, vai tas kompensāciju ceļš ir vienīgais ejams, vai nav tā, ka arī šos ieteikumus par zaļumu varētu pildīt mazāk naski, ja tā var teikt. Tas nav vienīgais ceļš, tur ir, es domāju, ka jāstrādā pie brīvprātīgā arī mehānismi, jo ir ļoti daudz, es zinu, cilvēku, nu, piemēram, rīdzinieki, kas ir nopirkuši īpašumus ārpus Rīgas. Viņš vēlās varbūt, ka viņam riņķī 5 hektāri ap to māju, ko nopircis, un viņš vēlās, lai tur būtu draudzīga vide, augtu puķītes, un viņš nevēlās saimniecisko darbu. Viņš varētu brīvprātīgi savu īpašumu pieteikt. Tad šis brīvprātīgais mehānisms ir jāievieš, un skaidri jānosaka robežas, cik tālu mēs ejam. Nu, tas būtu jāzina visai sabiedrībai, un jo īpaši kokrūpniecības nozarei, jo viņi plāno savas investīcijas. Šobrīd viņi nevar plānot investīcijas, viņi nezin, cik liels būs pieejamais resurss,
nu, koki, jā, jo no Krievijas mēs ievest nevaram, kā jūs zināt, no Baltkrievijas nevaram, nu, no Skandināvijas, nu, ved jau tagad ar kuģiem, jā, bet tās ir pavisam citas izmaksas un atkal mūsu konkurēts. Bet, kad mainās tā situācija, nu, mēneši daži, pusgads, gads, kā jūs lēšat, cik tas varētu prasīt? Gan šo brīvprātību ieviest, gan arī, kā minējāt, ar varam līdz maija beigām? Tas ir šī gada jautājums, jo šobrīd šis informatīvais ziņojums virzās uz priekšu, un faktiski šogad, es domāju, ka ļoti skaidri arī jāvienojās, cik tālu mēs ejam un cik tālu mēs neejam, jo mēs nevaram, nu, es teiktu, lielāko eksportu nozaru turēt neziņā. Paldies par interviju šorīt. Lai veicas darbos. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies.